Re, viss ēters ir te! Šorīt par meteoroloģisko sezonu situāciju Latvijā. Noteikti būsiet dzirdējuši, ka 17. novembrī sākās meteoroloģiskā ziema. Un meteoroloģiskā ziema ir tad, kad 5 diennaktis pēc kārtas vidējā gaisa temperatūra valstī ir vai nu 0 vai nu zem 0 grādiem. Un tad par pirmo tad tiek skaitīta šī pirmā diena, kad tad ir sācies šis sals. Un Latvijā meteoroloģiskā ziema valsts austrumos sākās nedaudz ātrāk, 16. novembrī, bet tātad vēlāk atsevišķās novērojuma stacijās 19. novembrī. Un tad tiek izvēlēts šis te vidējais datums, un tas tad ir bijis 17. novembris. Bet visās meteoroloģisko novērojuma stacijās meteoroloģiskā ziema vēl nav sākusies. Ir kolka, kur joprojām turpinās meteoroloģiskais rudens. Un aizvakar vidējā diennakts gaisa temperatūra bija 0,1 grāds. Un noteikumi ir noteikumi, neko nedrīkst ignorēt. Un šī skaitīšana ir jāsāk pa jaunam un jāgaida, ka tad arī kolkas pusē būs tāds lielāks sals. Nu, šobrīd izskatās, ka varam cerēt uz tās nākamās nedēļas vidu, kad Latvijā ieplūdīs krietni augstāka gaisa masa. Un kad arī sagaidīsim bargu salu. Nu, vieni cer, vieni baismās domā, kas nu būs, tad nu, iezīmē vismaz par tuvāko laiku jā, šobrīd. Tad nu, arī plašāk jā, par šī brīža situāciju. Šorīt no rīta daudzviet braukšanas apstākļi Latvijā ir apgrūtināti, un tā tad rīts ir arī apmācies, ceļa vietām slidena, un gaisa temperatūra valstī ir plus 2 mīnus 4 grādu robežās. Pūš lēns līdz mērens austrumu puses vējš. Arī dienā debesis aizklās bieza mākoņu saga, daudzviet pa laikam ir gaidāms sniegs, un sniegs sagas biezums vietām palielināsies vēl par 1 līdz 3 centimetriem. Dienas laikā arī dominējošais vēja virziens būs dienvidu austrumu austrumu vējš, un tas joprojām būs lēns līdz mērens. Rīgā arī pa laikam ir gaidāma neliela snikšana, sniegsakas biezums var palielināties par 1 līdz 2 centimetriem. Arī galvaspilsētā jābūt nedaudz uzmanīgākiem, jo ietves var būt slidenākas un arī ceļi citviet var būt netīrīti mazākas ieliņas. Gaisa temperatūra šodien galvaspilsētā būs ap 0 mīnus 2 grādiem. Tālākajās dienās Latvijā lielu izmaiņu laikapstākļos nebūs, bet nokrišņu gan jau būs krietni vairāk. Ja sestdienas naktī tikai vietām gaidāms neliels sniegs, tad dienas laikā sniegs galvenokārt valsts austrumos un tur sniegs stipri, un sniegsakas biezums vietām palielināsies vēl par 5 centimetriem. Naktī temperatūra plus 1 mīnus 4 grādi, dienā plus 2 mīnus 4 grādi, vējš joprojām pūtīs no austrumu puses, bet svētdienas naktī arī daudzviet Latvijā ir gaidāma stipra snikšana, līdz ar to svētdienas rīts valstī sāksies ar sniegotu laiku. Galvenokārt valsts centrālajā un valsts austrumu daļā, bet dienā gaisa temperatūra būs plus 3, mīnus 4 grādu robežās. Un šī brīža prognoze liecina, ka arī nākamās nedēļas sākums būs ar līdzīgiem laikapstākļiem, bet no nedēļas vidus Latvijā pastiprināsies plašs anticiklons, un tas mums arī atnesīs krietni augstāku gaisa masu. Līdz ar to atsevišķās naktīs gaisa temperatūra vietām var pazemināties pat līdz mīnus 15, mīnus 17 grādiem. Un šajās tuvākajās dienās noteikti aicināšu sekot līdz arī aktuālajai brīdinājuma informācijai par gaidāmo sniegu. Šobrīd laika ziņās tas tad arī viss.